Re, viss ēters ir te! Lai apkarotu inflāciju, nauda kļūs dārgāka. Kredītu procentu likmēs to jau izjūtam praktiski visiem, kas paņēmuši kredītus, nu, ikmēneša maksājumi pieauguši. Bet kas notiek ar depozītiem? Pēc loģikas arī to likmēm būtu jāpieaug. Skaidro Krišs Kairis. Eiropas centrālā banka, mēģinot mazināt inflāciju, strauji kāpinājusi procentu likmes. Saistībā ar to ievērojami pieauguši ikmēneša maksājumi kredītiem. Lai gan pēc vairāku gadu pauzes palielinājums novērots arī depozīta likmēm, proti maksai par naudas noguldīšanu bankās, tas, salīdzinot ar pieaugumu kredītu maksājumos, ir minimāls. Kopējā depozīta portfeļa likme gan mājasaimniecībām, gan uzņēmumiem kopā vidēji ir ļoti tuvu nulei. Joprojām pavisam neliela kustība pēdējos mēnešos ir, bet šīs izmaiņas ir knap pamanāmas. Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītājam Uldim Rutkastem ir pieņēmums par to, kādēļ Komercbankas depozīta likmes pagaidām var atļauties necelt. Komercbankas šobrīd ir ieņēmuši savus tirgus nišas un faktiski jūtās ļoti komfortabli. Nenotiek cīņa par tirgus daļām, par tirgus pārdali. Jā. Un šādā dinamiskā tirgu līdz ar to, ka procentu likmes centrālās bankas ceļ, arī faktiski Komercbankām šīm likmēm vajadzētu pakāpeniski aiziet līdz depozīta likmēm. Latvijas Bankas pārstāvis sagaida, ka saistībā ar šo fenomenu tuvākajos ceturkšņos varētu strauji pieaugt Komercbanku peļņas rādītāji. Augot likmēm noteikti kaut kāda mēra bankas peļņa palielinās, bet tajā pašlaik, kā es pieminēju, tad arī tas pieaugums ietekmē pašizmaksu bankai citiem pakalpojumiem un servisiem, ko mēs finansējam klientiem. Bez naudas noguldīšanas bankā ir vēl dažādas citas opcijas, kā ar saviem uzkrājumiem pelnīt. Un tomēr, pat pie mazām depozīta likmēm Latvijā šī pakalpojuma izmantošana paliek arvien populārāka. Tas, ka es gribētu par termiņu depozītu saņemt vairāk, bet tiepšā laikā, ja tas ir tik neizdevīgi, kāpēc klientu skaits palielinās, acīm redzam tāpēc, ka klienti saprot, ka viņi nosacīt naudas summu, ir gatavi noguldīt arī ar šādiem nosacījumiem. Tas tā kā ir investīcija joma. Ja? Jautājums ir, cik liela ir jūsu riska aptīte, cik lielu ieguvumu jūs gribat, jo cilvēks ir gatavi riskēt ar ļoti riskantiem aktīviem, apzinoties, ka viņi naudu var zaudēt, bet peļņas iespējas viņiem ir ļoti lielas uzreiz. Ir citi cilvēki, kas saka, es negribu riskēt nemaz, es gribu, lai labāk naudas vērtība nesamazinās, galvenais, kas viņu nepazaudē, bet es saprotu arī, ka mana peļņa būs vai nu niecīga, vai nekāda. Jāpiemin, ka Eiropas centrālā banka jau tuvākajā padomes sēdē februāra sākumā spriedīs par bāzes procentu likmi pārskatīšanu. Iepriekš izskanējis, ka šīs likmes varētu atkal celt. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Ivo Žepickis, Latvijas Tele.